Re! Viss ēters ir te! Dailes teātras sezona noslēdz pārpildītā skatītāja zālē sakuļot muzikālu Dailes sviestu. Režisors Gints Andžāns un dramatizējuma autors Artūrs Dīcis koncertu uzvedumu pirmo daļu iecerējuši kā muzikāli iedvesmojošu ironisku atskatu uz visgarāko Dailes teātras sezonu, kas pandēmijas daļa ilga 3 gadus. Labvakar, dāmas! 102. vai 101. vai kādas sanāks? Mēs tālāk tikām. Koncerts tā arī no sākta gala bija paredzēts, ka mēs atskatāmies uz šo laiku, kur mēs dzīvojām bez skatītājiem un tomēr cīnoties un ticot un turpinot, mēs viņus sagaidījām atpakaļ. Par to ir milzīgs prieks. Un savukārt otrā koncerta daļa ir šis laiks, viss, kas notiek Latvijā, viss, kas notiek pasaulē. Mēs par to nevaram kaut kādā veidā nerunāt. Protams, tas mūs skar. Dailes teātra koncertā piedalās dažādu paaudžu dziedošie aktieri, bet vadītāja lomās iejūtas Andris Bulis, Lauris Subatnieks un Toms Veličko. Jautājam aktieriem, kādas vērtības teātri jūtams cauri paaudzēm? Ja ļoti nopietni, tad Žagars, Ķesteris, Skrastiņš, Dzelzītis. Mums ir nav daudz. Un kādas vērtības jūs iemiesojat? Skaistumu, kaislību un Daili. Olga! Olga! Jā, jā! Olga! Esot kopā ar kolektīvu skatuves, man gribas teikt, ka kolektīvs ir kļuvis tāds saliedētāks, tāds spēcīgāks, tāds dailenieciskāks. Un kad dzied Viktorija uz skatuves un kolēģi piebalso ukraiņu valodā, tur ir tik daudz sāpju patiesu, tik daudz spīts un tik daudz mīlestības, ka man gribas ticēt, ka nu, dabā pastāv tie svētīgie likumi un tikumi. Otrā koncerta daļa izvēlēta jau daudz nopietnāka – uz nacionālu patriotismu nots. Tas, ko es jūtu Dailes teātrī, to es jūtu tad, kad es ienācu un es to jūtu šobal dienu un es domāju, ka to visi jutīs mūžīgi mūžos. Šeit ir tā paaudžu un sakņu sajūta, ka tu ienāc kā jauns aktieris, tev liekas, ka no tevis sākas tagad viss, nekas nesākas no tevis. Tas, tu vari tikai papildināt to, ko ar smagu darbu ir darījuši izcīlas personības gadu gadiem. Skatītājiem teātra sezonas noslēgumā gribējām pavaicāt, ko viņiem visvairāk sniedz Dailes teātris. Tā ir tāda pozitīva enerģija, jauda, un nu šobrīd jau ir svēt, ka viss satiek kopā. Šovakar tā otrā daļa bija stingri mākslinieciskāk nekā tā pirmā. Pirmā bija vairāk tikai tīri teatrāls. Tas ir tāds pašais brīdis, divatā pabūt, izbaudīt kultūru cilvēkus, beidzot. Dailes sviestu baudīja Aneta Lesīte un Edgars Bita no Latvijas televīzijas.